Labdien! Prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā. Jūs visi redzējāt programmiņā par to, ka termodinamika ir visefektīvākā apkuras sistēma. Kāpēc? Es mēģināšu šīs prezentācijas laikā jums to pastāstīt, bet viņa tiks sadalīta tās divās daļās. Pirmā būs obligātā, un pēc tam būs tāda nedaudz interaktīva, kur jūs labāk to visu sapratīsiet. Es palaidīšu paraudziņu apkārt pa zāli, lai viņi var ne tikai redzēt bildēs, bet lai var arī attaustīt. Un nebaidieties, ja šī priekšējā nosaglīstīte nokrīt nost, viņa vienkārši tiek uzlikta virsū un viss. Jā. Kur uzstādīts? Visur. Rūpnīcās, protams, privāti mājās tas ir pats pa sevīm, bet rūpnīcās, baseinos, ofisos un tam līdzīgi. Galvenais darbības princips. Galvenais darbības princips 80-85% viņš strādā no siltuma izstarošanas. Siltuma izstarošana no priekšējās nosaglīst uzreiz iekšā telpā. Jūs visi ļoti labi zināt, kas ir radiatori, jūs ļoti labi zināt, kas ir siltās grīdas. Siltā grīda dod siltumu no apakšas. Faktiski mums šis siltums veidojas, mums kājām ir silti, mēs jūtamies komfortabli. Vēl Suvorovs ir teicis, džiržiķi nogifķi pļieži, ludok v goladja, golu v holadja. Tie, kuri nesaprot, turiet kājas siltumā, galvu vēsumā. Tad mums ir komforts. Ar pretējo, ar radiatoriem, ar silto gaisu pūtējiem, mums ir pilnīgi pretējais efekts. Mēs visi apsildam griestus, un jo šie griesti ir augstāki, jo mums šī sistēma ir neefektīvāka. Termoduli dod šo siltumu no apakšas. Šeit ļoti uzskatām var redzēt, dod jau pēdu kāja līmenī. Atlikusī 85% ir siltuma izstarošana, atlikusī ir konvekcija, bet es viņu saucu pat pozitīvo konvekciju, jo viņš uztais tādu tā kā siltā gaisa aizkargu ar sienu, kas nelaiž mums augsto gaisu iekšā telpā. Līdz ar to mums augstumam vispār nav no kurienes ņemties. Cilvēki tagad cīnās ar visiem mitrumiem un visu pārējo. Uztaisiet aizkaru, nebūs problēmas. Tā viņš apmēram izskatās, to jūs faktiski aptaustīsiet, redzēsiet, sapratīsiet, kāpēc izmantot. Tieši tāds pats kā saulē, bez gaisa karstēšanas. Vēl kas ir ļoti būtiski, izmanto šai sistēmā izmanto zemās temperatūras. Un ar Eiropas Savienības likumiem jau tagad ir noteikts, kad piemēram tie paši gāzes katli un visi pārējais apkuru sistēmā jāizmanto zemo temperatūru sildierītes. Tas ir līdz plus 55 grādiem. Šī sistēma ir ideāla tieši līdz plus 55 grādiem, jo tad viņi strādā kā siltuma izstarotājs. Tiklīdz parādās šīs augstākās temperatūras, viņš strādā vienkārši kā konvektors, kā parastais radiators. Līdz ar to, piemēram, ir kurš radiators ar savām augstajām temperatūrām, viņš caur sevim izrauj gaisu cauri, paceļ šos putekļus ar visām baktērijām augšā, un tad izgaisa pa telpu. Šeit konvekcija, par cik ir ļoti maziņa, viņš neceļ ne putekļus augšā, ne baktērijas izsēj mums pa telpu. Siltās grīdlīsts termoduli, tā ir grīdlīsts apsildes starojuma apkuras sistēma un alternatīva tradicionālajiem radiatoriem. Kā darbojas visi var izlasīt, es žigli pārskriešu pāri, un tad būs, noteikti būs interesantāk. Tā, pavisam maz laika īstenībā. Sistēma, viņas biezums ir 2,9 cm. Faktiski netraucē nevienai mēbelē. Var uzlikt jebkurā telpā. Mēs esam pieraduši pie radiatoriem, kas ir parasti kā balta mēbele un parasti zem loga, kuru nevar pabīdīt ne pa labi, ne pa kreisi. Šeit tiek uzlikts pa perimetru kā kailīste un netraucē vispār nevienai mēbelē. Ir trīs standarta krāsas, šī ir baltā, ir tumši brūna un alumīnija, ir 12 koka imitācijas krāsas un trīs akmens imitācijas un var nokrāsot jebkurā rala krāsā. Un tas parasti sievietēm ļoti patīk, kad radiatoru nokrāsot, piemēram, sienu krāsā.
tad sistēma nav redzama. Šo mēs nokrāsojām Doma baznīcā, piedzenām pie ķieģeļa krāsas, lai viņa būtu mazāk uzskata, nu, mazāk redzama. Šo mēs pastāstīsim vēlāk. Energoefektivitāte. Šie mērījumi tika veikti Milānas politiskajā institūtā, pamatoties, kuriem šī sistēma dabūja Eiropas atbalstības certifikātu N442. Un ļoti uzskatām var redzēt, kā mainās temperatūras telpās. Vismazāk atradu 19-22 augšā pie griestiem. Tas ir tā telpas daļa, kur mums siltums vispār nav vajadzīgs. Vislielākā 20.07, tas ir kaut kur jau, teiksim, ceļu līmenī. Faktiski ļoti, ļoti uzskatām var redzēt, ka siltums nāk no apakšas. Ja? Temperatūra telpā mainās 1 grāda robežās. Nevienu citu sistēmu to vispār nav iespējams iegūt. Siltā grīda ļoti, ļoti uzskatāmi silts apakšā, bet par to mēs parunāsim atsevišķi. Radiatori, viss siltums augšā, un tad mēs, no, tas šis siltums, nu, atdziestot, nonāk lejā pie mums, radot siltuma sajūtu, bet ne komforta sajūtu. Šeit viss ideālākais, šeit ļoti uzskatāmi bildītē var, ir parādīts, kad cilvēks jūtas viss komfortablāk. Kad apakšā pie kājām ir silti un augšā ir vēsi. Blakus ir siltās grīdas, apakšā silts, augšā vēsi, ļoti, ļoti tuvi ideālajam. Tālāk ir apkuri ar silto karsto gaisu. Tie ir tagad visi tie populārie gaisa spūtēji, kas splits stāv iekšā un puš silto gaisu iekšā. Viss siltums paceļās augšā. Visi kamīni, visas krāsnis. Tas viss ir šis te. Viss siltums mums ir augšā. Tur, kur mums siltums vispār nav vajadzīgs. Un tālāk, otrā pusē ir radiatori. Pilnīgi pretēji ideāliem. Arī siltums augšā, apakšā pie kājām ir vēsi. Kāpēc pa mājām mēs staigājam čībās? Ne tāpēc, ka nekopj, ne tāpēc, ka ir netīrs. Tā pareizi, tāpēc, ka kājas salst. Un blakus ir termodula. Apakšā silts, augšā vēsi. Ļoti, ļoti tuvi ideāliem. Kāpēc termodula ietaupa? Ietaupa vietu telpā, uzstādīšanas izmaksas ļoti mazas. Enerģijas patēriņš. Par enerģijas patēriņu. Siltās grīdas ir milzīgs siltuma akumulators. Jebkurš siltuma speciālists, zinošs siltuma speciālists, jums pateiks, ka sistēma, kur siltuma akumulē, ir daudz neefektīvāka nekā sistēma, kur atdod siltumu uzreiz. Tie, kur redzēja šo paraudziņu, redz, ka tur faktiski pa perimetru divas kapara trubiņas ar alumīnija ribiņām, un siltums tiek atdots momentāli telpā. Es esmu rūpnīcas pārstāvs arī Krievijā, un parasti, ja man kāds krievs, no Krievijas piezvana, es iedodu savu dīleru telefonu, un tur man dīleri ielika savas meitas mājā termodulu, un viņa teica tā, māja ir silta pēc 8 minūtēm. Ar silto grīdu, kam ir siltās grīdas, zinās, cik stundas ir nepieciešams, lai māju uzsiltu. Tie, kuriem ir radiatori, nu, tur tas rezultāts būs nedaudz labāks. Šeit pa perimetru iet divas kapara trubiņas ar diametru 15 mm. Vienā metrā termodula ir apmēram 276 ml ūdens. Graņonka, ja? Vienā litrā. Paņemsim da jebkuru radiatoru. Mazākais ir, man liekas, kaut kādi 3 litri ūdens iekšā. Šeit visā sistēmā mājā ir līdz, man liekas, līdz kaut kādiem no 30 līdz 50 litriem ūdens, kas ir jāuzsilda. Ar silto grīdu tur vispār ir kosmos, radiatori ļoti, ļoti, ļoti līdzīgi, man liekas, pat vēl sliktāk, bet es zinu, ka varbūt ne jums, es ceru, ka ne jums mājās ir čuguna radiatori. Vienā čuguna radiatora sekcijā ir no 2,7 līdz 3 litru ūdens. Un tad pareiķiniet, cik šo litru ir, piemēram, vienā radiatorā, kas ir zem loga. Ja?
Ja mums ir, ja piemēram, ir divi šie radiatori, tad visā sistēmā kopā būs, skatiet paši, ļoti daudz. Vienkārši un funkcionāli. Nav nepieciešams specifiskas izmaiņas, iemaņas. Viņi ļoti vienkārši montējās, divas kapra trubiņas salodēt kopā. Ir ļoti, ļoti vienkārši, un viņi iet pa 2,5 metriem, uzliek 2,5 metri, hop, savienojums. Nākošais 2,5 metri ļoti vienkārši vienojās, ļoti vienkārši dalās, tiešām vienkārši. Stūrus arī? Arī. Stūrus. Arī. Ir speciālie, stūros ir speciāls pārējais, un rūpnīca piedāvā savus leņķīšus kapara, bet faktiski viņi nenormāli dārgi. Tāpēc viņus var paņemt, izmantot, da jebkurā santehnikas veikalā nopērkam ir 15 mm leņķīši, un viss strādā, un viss funkcionē. Sistēma tipi. Elektriskais, tie, kuri redzēja, varbūt apakšā ir stendiņš, tur ir gan elektriskais, gan ūdens modelis. Elektriskais dižene, ar ko neašķirās, vizuāli ar ko neašķirās, ir cits siltuma nesējs, protams, ir elektrība. Arī būs daudz efektīvāk par jebkuru citu siltumu elektrisko sildītāju, jo tiek izmantoti ļoti mazas jaudas sildelementi. Solis viņam ir 50 cm, pēc 50 cm ir iespējams uzlikt šos elektriskos sildītājus. Jauda ir apmēram 200 W uz metru, un faktiski pēc pieredzes ir tā, ka pat pie mūsu klimatiskajiem apstākļiem ir pietiekoši. Es runāju arī par ūdens modelu šī gadījumā. Pat pie mūsu klimatiskajiem apstākļiem ir pilnīgi pietiekoši uzliek uz divām sienām. Jo lielāka ir telpa, jo vairāk būs nepieciešami šie sildelementi, ja, bet pilnīgi pietiek, piemēram, uzlikt uz divām vai trijām sienām šo termodulu un viss siltums apmierināts. Vislabāk viņu likt uz grīdas. Tad mēs sienu iegūstam šo siltumu un apakšas. Doma baznīcā tika likts trijos stāvos, lai dabūtu šo jaudu. Ja? Bet, kā jūs ļoti labi zinat, piemēram, Eiropā baznīca vispār cenšās, vecās baznīcas cenšās neapsildīt, jo faktiski viņas nav iespējams apsildīt dēļ tā, kad uzliekat jebkuru radiatoru, viss siltums būs augšā. Un, kā es jau teicu, jebkurš radiators mums apsilda griestus. Jo augstāk ir griesti, jo viss siltums aiziet uz augšu. Termodulu uzlik, ir mani bildes, liek sporta zālēs, liek baznīcās, vairākos līmeņos, jo, kā es teicu, viņš dod šo siltumu tanī līmenī, kurā viņš atrodas. Līdz ar to mēs uzliekam, piemēram, līdz šim līmenim sildelementus pa visu, teiksim, vai tā ir baznīca vai sporta zāle. Un mums viss šis apakšējais līmenis ir nosegts ar siltumu. Tas, kas mums notiek virs, mūs neinteresē. Duālais modelis. Man nav šis paraudziņš tagad, bet tie, kuri redzēja, starp abām trubiņām ribiņās ir caurumiņš. Šinī caurumiņā ieliek iekšā elektrisko sildītāju. Lēs, ka viņš bija... Jā. Elektriskais sildītājs iekšā, un, piemēram, viņš ir ļoti populārs dzīvokļos, daudz dzīvokļu mājās, kad, piemēram, starpsezonā, kad centrāla apkure jau ir atslēgta vai vēl nav ieslēgta, un gribas piesildīties nedaudz. Ieslēdz šo elektrisko sildītāju, un mums ir komforts, mums ir siltums. Elektriskais ir šāds te, šādi viņš izskatās. Viņu izmanto tādās vietās, kur, piemēram, nav liederīgi izmanto centrālo apkuri. Piemēram, vasarnīcas, ja, vai piemēram, vecrīgā man ļoti daudz objekti, kur stāv vecās krāsnes, ar malku kurināmās, kuras sen vairs neviens negrib kurināt, un gāzes tur, protams, nav iekšā, un tad liek elektrisko šos te iekšā. Ļoti ekonomiski. Jā. Es pastāstīšu pēc tam, kāpēc. Ok, ļoti labs piemērs. Ja aizgāja runa par šo tēmu. Kas zina, kas ir rembate? Pareizi.
Nē, pie ķeguma netālu. Apdzīvota vieta, nekurienes vidū, kur kādreiz bija kolhozs, un kolhozs nolikvidējās, tur tagad ir daudz dzīvokļu mājas. No šīm daudz dzīvokļu mājām visi ļoti bēg projām. Un bija... Es ar pašvaldības pārstāvu aizbraucu uz Rembati, un viņi saka, nu, te mums ir divi dzīvokļi. Pilnīgi identiski dzīvokļi. Vienā viņi izdomāja, ka viņi liks siltumpūtēju, jo es teicu, viņš nestrādās. Viņš teicu, nē, man mājās ir, strādā. Es teicu, nestrādās, nu, okay, tas man nāca viss pa labu, jo vienā viņi ielika siltumpūtēju, otrā viņi pārbaudot ielika termodulu iekšā. Beigās sanāca tā, ka viņi nopirka no manim arī plus vēl termodulu, tanī dzīvoklī, kur viņi bija ielikuši siltumpūtēju, jo šis siltumpūtējs ir kā lokālais pūtējs, kurš silda vienu istabu. Viņš apsilda vienu istabu, tas, kas visus pārējais pa citām istabām, uz turien tas siltums nenonāk, jo vai nu durvis ciet, vai nav šīs cirkulācijas. Ja grib likt visās telpās, tad jāliek katrā telpā ir šis pūtējs, kas sadārdzina. Un finālā sanāca tā, ka uzliekot šo siltumpūtēju viņi samaksāja, pirmais viņi samaksāja dārgāk, otrais viņi enerģijas patēriņš bija lielāks. Bet tad, kad mēs aizbraucām uz šo Rembati, tur viens dzīvoklis jau bija atremontēts, un mēs iegājām, tā sociālā darbinieca saka, nu, varbūt kafiju, bija vēs. Jā, es saku, ok, jā. Viņa kurā aizskrēja, pēc tam es sapratu, kas ir pa lietu. Viņa aizskrēja atslēgt sildītājus, jo šis sociālais dzīvoklis bija divas tāpat dzīvoklītes, kur visa apkura bija uz elektrību, stāvēja maziņš konvektoriņi šitādi te, katrā istabā, lielā istabā stāvēja divi, katra jauda bija 2 kilovati. Mazajā istabā stāvēja tāds pats, ar jaudu 1,5 kilovats, virtuvē stāvēja arī tieši tāds pats, ar jaudu 1,5 kilovats. Kopā tikai uz apkuri bija 7 kilovati. Viņiem strādāja veļas mašīna, jo pat cik sociālais dzīvoklis tur cilvēki iet veļu mazgāt, un tur tantiņas nāk tur blablabla pataisīt, jā, un bija arī duša, kas arī uz elektrību. Līdz ar to kopējais patēriņš bija viņiem ļoti, ļoti tuvu pie 10 kilovatiem, un tā, kad mēs paprasījām to kafiju, jā, viņi skrēja izslēgt sildītājs, lai korķis nesit ārā. Mans piedāvājums toreiz uz to dzīvokli bija, man liekas, kaut kādi 2,2 kilovati uz visu dzīvokli. Piecreiz vairāk, mazāk, nevis vairāk. Atbilde par ekonomiskumu. Risinājuma daudzveidība. Dubultais, horizontālais. Tas tieši tas pats, viņš tikai tiek salikts apakšējais, tiek likts ar apakšiņu uz leju, ja, un augšējais tiek uzlikts virsū. Tieši lielās telpās, kur liela kubatūra, uzliek pa perimetru pilnīgi pietiekoši. Var uzstādīt dažādos augstumos. Ja. Vertikālais, dubultais vertikālais, viņu var likt arī vienu pašu, ja, bet tad vizuāli viņš nebūs, nu, nebūs tik baudāms, kā uzliekot dubulto. Bet piemēram, diezgan populārs ir visādās vasaras dārzos un tamlīdzīgi, kur viņi palaiž augšā vienkārši pa loga rāmi. Apusējais. Noteikti, ka esat redzējuši uzbūvētas tagad ļoti skaistas mājas ar logiem līdz grīdai. Un priekšā pieliks radiators līdz... Ja? Līdceļā. Pareizi. Nu, vai nu te netaist tādu māju, vai neliest tādu radiatoru. Ja? Jebkurš radiators, piemēram, tagad diezgan populāri tie, kuri tiek gremdēti iekšā grīdā, bet viņi ir neefektīvi. Dēļ tā, kad nav gaisa cirkulācija. Priekš tā, lai viņi būtu efektīvi, ir jātaisa baigā kastē apakšā. Tas viens, otrs, viņiem šī kaste, kas ir šī iegremdētā, ir baigais putekļu un mikrobu perēklis. Šeit es esmu uztaisījis, jo ļoti uzskatāms piemērs. Labi, mums šeit tie
rāmis nav tik liels varbūt, ja? Bet faktiski oriģinālais rāmis, viņš aizsedz apmēram pusīti no redzamās daļas. Otra puse jūs redzat, teiksim, no 6-7 cm tā ir redzamā daļa, no otras puses. No šīs puses tie 13,7 cm, tas ir viss viņa augstums, biezums 6 cm. Neviens ražotājs, pārdevējs Latvijā nepiedāvā nevienu radiatoru, kas būtu kaut nedaudz līdzīgs šiem izmēriem. Neviens. Man ir radiatoru pārstāvis šeit, viņš man var pastāstīt, kad es runāju taisnību. Par to mēs panāsim vēlāk. Uzstādīt, kā es jau teicu, da jebkur. Šeit ir dažas bildītes, bet, protams, tas ir te ļoti, ļoti labi var redzēt. Sporta zāle, četros līmeņos uzlikt. Ap jebkurām durvīm visur. Visur var uzlikt, visur ir paredzēts. No? Jā, arī viena bildīte. Certificēta, kā es jau teicu, certificēta priekš, tas ir diezgan būtiski ražotājiem, ne ražotājiem, bet būvniekiem un projektētājiem. Tā bija oficiālā daļa. Paceliet rokas, kam mājās ir siltās grīdas. Daudz apsildāmās grīdas, jā. Tāds jautājums, vai šīs grīdas temperatūra pārsniedz, nu, teiksim, 24-26 grādus? Pārsniedz. Jā. Redzēt, kas ir pa lietu. Kāpēc es teicu, ka šī ir efektīvākā sistēma? Siltās grīdas temperatūra nedrīkst būt siltāka pa 21 līdz 26 grādi, nu 27, tieši virsmas temperatūra. Ir valstis, kurās siltās grīdas ir aizliegtas, ir valstis, kurās siltās grīdas temperatūra ir ieregulēta ar likumu. Krieviju jūs ļoti labi zināt. Krievijā ir ar likumu ieregulēts, noteikts, ka siltās grīdas temperatūra nedrīkst būt siltāka pa 26 grādiem. Viņam tur nav tādas, viņam ir cita sistēma mājā. Tas viss ir faktiski dēļ veselības. Dēļ tām problēmām, faktiski varētu teikt tā, jo šī temperatūra ir lielāka, būs lielākas problēmas. Un problēmas ar veselību. Pirmais ir tas, kad siltā grīda ceļ augšā putekļus. Un to stāsta pat institūtā Latvijā. To es zinu, un to man ir atreferējuši cilvēki, kuri mācījušies, bet, diemžēl, projektētāji un ļoti liela daļa meistaru tam nepievērš uzmanību, vai faktiski viņi ir neinformēti, vai ir, nu, nosauksim viņus par analfabētiem šī ziņā. Viņš zina, kā salodēt, kā pielikt radiatoru pie sienas, viņš zina, kā uzlikt cilpu siltajai grīdai, bet par temperatūrām pa visu pārējo viņam ir stipri pie kājas. Lielākā problēma ir šie putekļi. Un jo augstāk ir šī temperatūra, jo putekļi, tie, kuriem ir siltā grīda, ja apskatās saulainā laikā, ideāli var redzēt silto grīdu putekļu paklāju. Jā. Jo šī temperatūra ir siltāka, jeb lielāka, jo šis līmenis ceļās augstāk vai zemāk. Tas ir tas līmenis, kurā spēlējās mazi bērni uz siltās grīdas, tas ir tas līmenis, kurā jūs sēžat divānā vai guļat gultā. Ir tādi, kas ir siltās grīdas ielikuši arī guļam istabās. Ja? Vanistabā ir okei. Okay. Es saku, vanistabā liekat vienmēr ļoti labi, koridors ļoti labi, kaut vai dēļ tā, ka siltās grīdas temperatūra ir ļoti, ļoti laba apaviem. Viņa nežāvē apavs ārā. Ļoti labi. Sausas drēbes vienmēr. Tualetē var ielikt iekšā, virtuvē var ielikt, bet kategoriski ne dzīvojamās talpās. Var, bet man arī bija ļoti labs piemērs. Es runāju ar Arhis, viens no zināmākajiem arhitektūras uzņēmumiem,
Viņa man arī tā arī pateica, ka siltāka rīda drīz būtu tikai kā papildus komforta elements, kombinējot ar radiatoriem, termodulu vai citu pūtēju, bet ne kā pamata apsildi. Par čuguna radiatoriem mēs jau runājām. Tas ir milzīgs siltuma akumulators un milzīgs siltuma, milzīgs ūdens daudzums visā sistēmā. Līdz ar to, Jā. Man cilvēks, ar ko es, jā, es pilnīgi piekrītu, man cilvēks, ar ko es kopā institūtā mācījos, viņš nopirka māju, viņš ielika tos pašus čuguniekus, es tur, neliec, man patīk. Kādi man argumenti savādāk? Man patīk. Viņš tur tos čuguniekus gan mazgāja no iekšpuses, gan no ārpuses, gan krāsoja, un ko tu viņš tur nedarīja? Ok, viņam patīk, lai viņš liek, viņš par to arī maksā attiecīgi. Viņš tik spēja tik maksāt. Tas, kas, piemēram, privātmājā ieliek čugunieku, viņš taču nav laimīgs. Jo tas ūdens daudzums, kas ir jāuzsilda, ir nesalīdzināma ar to, kas ir šai sistēmā. Es ceru, ka man laiks ir vēl. Aptuveni 120 eiro metrā. 150. Jā. Tur ir 75-65. Cik metrs var uzlikt vienā laidē? Līdz 20 metriem. Cik izējošā temperatūra? 65. Kāda tāls sūrums vajadzīgs? Sūknis ir standarts, sūknis vajadzīgs. Jo šeit ir tieši tas pats, kas ir, mēs paņemam da jebkuru radiatoru, mēs paņemam da jebkuru silto grīdu. Ja jums siltā grīda, ja iet runa, teiksim, par siltum sūkņiem, kāds ūdens daudzums ir siltajā grīdā? Vai tur ir šitāds te sūknis stāv virsū? Nē. Tur, pirmām kārtām, tur ir ievērojama lielāka pretestība nekā šeit. Šeit ir divas 15 strubiņas tikai. Līdz ar to sūknis ir standarta sūknis, kas ar ko neašķirās no parastajiem sūkņiem. Man ļoti, ļoti, ļoti forša alternatīva – siltā grīda. Kas tur, tur ir siltajā grīdā ir pa 570% vairāk ūdens. Tur par to mēs nerunājam. Kādi varbūt jautājumi? Turpināt par tām pašām izmaksām, ir kaut kāds paņemts, pieņemsim, standarta māja, izanalizēts jūsu produkts, tad ar radiatoriem, un tā, ar visu, ieskaitot visu uzstādīšanu un arī katlu un tādā garā? Nē. Man ir aprēķini, kur tika likts kopā siltā grīda, termoduls un radiatori. Siltā grīda bija, kā es jau teicu, 570% ir lielāks ūdens daudzums. Radiatoriem tur bija, bija 50 metri termoduls konkrēti. Tā bija 50 metri, tā ir viena diezgan pamatīga jau liela māja. 50 metri termoduls, siltā grīda bija... Es neatceros, cik tur metri bija, bet tur bija ļoti daudz metri bija un 570% lielāks ūdens daudzums. Ar radiatoriem, ko es atceros, bija 129 sekcijas. Šīs sekcijas ietiek ņemtas, ne jau čugurniecis, bet ietiek ņemtas šie, teiksim, kaut to itāļu, tie baltie radiatori. Tur bija 129 sekcijas un 620% vai lielāks ūdens daudzums? Tas ir tāds vienkārši, ka tā
Viņš, jā, protams, viņš sanāks dārgāk, jo, ok, šeit mēs saliekam 2,5 metrus, ja, kā es teicu, 2,5 metru, uz katriem 2,5 metriem viņam nāk 5 kājiņas, viņam nāk visi dībeļi, viss savienošanai vajadzīgais, savienot standarta muftes vai normālam santehniķim ir tas trubiņu, tas ekspanders, kurš izplēš trubiņu, tad mamma paps lodēšana ideāli iet uz priekšu, vai prese, ja, bet vienīgais ir tas, kā prese nevisur var ielīst iekšā. Tas ir kapēkas. Viens savienojums, divas trubiņas salodēt ir, man liekas, ka 25 vai 20 eiro centi. Ja? Nu, ok, uz 5 metriem mums ir vajadzīgi 4 šādi. Te. Nu, 1 eiro. Ja? Nu, es zinu, kad radiatoru pielikt, man liekas, ka bija 25 eiro vai 30 eiro. Ja? Protams, ka viņš būs lētāk pielikt radiatoru. Ja? Bet ko jūs gribat? Vai jūs gribat komfortu ar termodulu vai jūs gribat siltumu ar radiatoriem? Es teicu 120 eiro metrā apmēram. Jā. Faktiski sistēma, šī savienošana, no viss pārējais pilnīgi neko neatšķirās no vai tā ir radiatora sistēma, vai tā ir siltā grīda. Visur ir vajadzīgs kolektors. Viens jautājums. Sākumā jūs teicāt, ka tiek izmantots zemes temperatūras siltuma nesēja princips. Tas ir 30 grādi, bet tagad beigās izskanēja 60-65. Kā tad ir? Jebkurā sistēmā, vai tā ir siltā grīda, vai tas ir radiators, pašā sākumā tiek dzīta iekšā temperatūra, līdz mēs noteiksim visaugstākā temperatūra, līdz mēs sasniedzam šo komforta temperatūru. Tālāk ieslēdzās šīs zemās temperatūras, kad temperatūra ir šie 30-40 grādi. Jā, jo arī radiatorsistēmai, man kolēģis tūlīt pastāstīs un pateiks, arī radiatorsistēmai, arī siltai grīdai, pašā sākumā tiek dota maksimālā temperatūra, līdz šis siltuma regulātors atslēdz šo sūkni, ne sūkni, bet katlu, un mums ir, teiksim, iestājas eksploatācijas temperatūra. Labi, paldies, teiksim, lektoram, aplausi viņam.